Re, viss ēters ir te! Ukrainas pilsēta Melitopole ir viena no pirmajām, ko Krievija okupēja jau pašā kara sākumā. Tomēr pilsētnieku pretestības gars nav salauzts. Tā intervijā Latvijas televīzijas raidījumam Punkti uz zi atzīst Melitopoles mērs Ivans Fedorovs. Krievijas karavīri Fedorovs saņēma gūstā, bet ukraiņiem izdevās viņu apmainīt pret 9 sagūstītajiem Krievijas obligātā dienesta karavīriem. Vairāk stāsta Odita Krenberga. Krievijas alaž visvairāk iekārotās teritorijas Ukrainā ir bijušas dienvidu austrumos. Tieši tur arī atrodas Melitopole, kur pirms kara bija ap 150 tūkstoši iedzīvotāji. Tur ir liels dzelzceļa mezgls, to mēdz saukt par Krīmas vārtiem, jo caur Melitopoli iet sauszemes ceļš uz jau pirms 8 gadiem okupēto Krīmu. Kad Krievija saprata, ka tā netiek sveikta kā atbrīvotāja, bet gluži otrādi ļaudis protestē pret okupāciju, nākamais Krievijas solis bija sēt bailes. Melitopoles mēru nolaupīja un vairāk nekā 5 dienas turēja gūstā. Gaišā dienas laikā, 3 dienā, krievu karavīri ienāca manā kabinetā, nolasīja kaut kādas neiedomājumas apsūdzības, ka mani grib arestēt par labējā sektora finansēšanu. Tad uzvilka galvā maisu, iebāza mašīnā un aizveda uz izolatoru. Pratināja pa 2-3 stundām kādu 5-6 bruņotu personu klātbūtnē. Blakus kamerās notika spīdzināšanas, tur bija aizturētie mītiņa dalībnieki vai vienkārši garām gājēji, kurus viņi uzskatīja par Ukrainas armijas karavīriem. Viņus spīdzināja, tie bija šausmīgi kliedzieni. Tagad viņš atrodas Zaporižjē, no kurienes cenšas palīdzēt savai pilsētai, taču Krievija nepiekrīt humānā koridora atvēršanai. Огромный продовольственный кризис, продукты почти закончились. Ir milzīgs pārtikas deficīts, produktu lielveikalos praktiski ir izbeigušies, tāpat ar medikamentiem, ar degvielu, ar pirmās nepieciešamības lietām ir problēmas. Tas viss ir milzīgs deficīts. Acīmredzot, Krievija uzskata, jo sliktāk, jo labāk. Katru dienu kādu aiztur vienkārši uz ielas un patur aizturēšanā, nepaskaidrojot iemeslus. Pirms dažām dienām tika aizturēta vesela ģimene un mediju uzņēmuma kolektīvs. Šodien aizturēja pasta priekšnieku. Krievu karavīri ir tik ļoti visus iebaidījuši, ka iedzīvotāji baidās vispār iziet uz ielas. Bet iekšējais atbalsts, protams, ir. Melitopoles iedzīvotāji nav muļķi, un viņi redz, ka Krievija atnesusi karu, noslauku no zemes virsas pilsētas un nogalina mierīgos iedzīvotājus. Esmu pārliecināts, ka Melitopoles iedzīvotāja gars nav salausts, un tiklīdz sāksies deokupācija, visi melitopolieši skaidri izteiks savu uzskatu, ka viņi ir par Ukrainu. Pēc mēra teiktā ir tikai 2 ceļi. Vai nu Melitopole tiks atgūta ar kaujām vai starptautisku sarunu ceļā, bet tā atkal būs Ukrainas pilsēta. Odita Krenberga, Latvijas televīzija.